Šī nedēļa Latvijā iesākās ar brīdinājumu par stipru vētru. Cilvēks steidzās nostiprināt jau nenostiprinātās lietas un centās izvairīties doties no mājas laukā bez vajadzības. Lūza koki, lidoja pa gaisa jumti, mājsaimniecības palika bez elektrības un, diemžēl, šī vētra paņēma līdz arī kādu cilvēku dzīvību. Latvijas vides, ģeoloģijas un meteoroloģijas aģentūras liecina to, ka 21 metru sekundes stipras vētras, kas jau kārš kokus, Latvijas jūras piekrastē var būt arī katru gadu. Orkāni, kas ir 33 metri sekundē stipras vētras, reiz 6 gados, bet uz 40 metriem sekundē ir jāgaida ik 22 gadi. Un tieši tāpēc šodien ļaujiet man jums pastāstīt par visām postošākajām vētrām Latvijas un vispār visu pasaules vēsturē. Tātad 1953. Gada 3. Martā Liepājā plūsīja stipra vētra, kuras vēja brāzmas sasniedza pa 34 metrus sekundē. Tās rādītājs traumēja nodarot nopietnus postījumus piekrastes joslā, kā arī vēja brāzmas reģistrācija tika uzsākta tikai no 1960. Gada, joprojām šī vieta ir saglabājusi savu statusu kā viena no spēcīgākajām, vai es varu pateikt, kā spēcīgāko vētru, ko Latvijā mēs līdz šī dienai esam piedzīvojuši. Bet ja jums šī vētra liekas traka, tad pastāstīšu jums par kaut ko vēl sanāku. 1967. Gada 18. Oktobra orkāns Latvijā bija tomēr visspēcīgākā un visstiprākā vētra, ko vispār esam piedzīvojuši. Liepāja brāzmas stiprums sasniedza pat 48 metrus sekundē, un tas ir absolūts Latvijas rekords. Visvairāk no šīs vētras cieta, protams, loģiski Liepājā, Aizputē, Dobelē, Jaunjelgavā un Jēkabpilī, tieši mežos, kur tika ļoti krietni un kārtīgi izpostīti. Varbūt tu var pajautāt saviem vecvecākiem, varbūt viņš šo orkānu atcerās. 1969. Gada 2. novembrī bija arī orkāns. Un Latvijā tā bija otra spēcīgākā un vispostošākā vētra Latvijas vēsturē. Daugavpilī brāzmas sasniedza pat 44 metrus sekundē. Bet ekonomikai šis orkāns nodarīja vēl pat lielākus zaudējumus un postījumus pat nekā iepriekšējais. 2005. Gada 9. janvārs Latvijas vēsturē iekļuva ar Ervīnu, vai otrā vārdā dēvātu par Gudrunu. Jā, orkāniem arī tiek doti savi vārdi. Tātad orkāns sākotnēji veidojās virs Botnijas līča starp Zviedriju un Somiju. Vēja ātrums Latvijā sasniedza 40 metrus sekundē. Un tas radīja šausmīgus un nozīmīgus postījumus. Tas izgāza ļoti lielu daudzumu ar kokiem. Ēkas teritorijas bija palikušas bez jumtiem. Un arī ļoti daudz mājas un celtnes palika bez elektroapgādes, vairāk kā 60% visā Latvijā. Turklāt Grobiņas esošais vēja ģenerators fiksēja šo visu ātrumu ar brāzmām, kas sasniedza 51 metru sekundē. Bet patiesībā mēs, Latvijas iedzīvotāji, dzīvojam vienkāršā laimes zemē. Zin kāpēc? Nu, tad klausies vēl tālāk, jo es ķeršos klāt stāstījumam par pasaules varenākajām viesu vētrām. Orkāns Katrīna 2005. Gadā nelaime piemeklēja New Orleans, kas atrodas ASV. Šis orkāns sagrāva pilsētas aizsargdambi un tādā veidā apludināja 80% šo vietu. 8,5 metru augstie viļņi ieplūda 10 km tālā iekšzemē. 11,000 cilvēki izglābās te laivām, bet 12,000 izglābās tikai pateicoties helikopteriem. Pēc šī orkāna pilsēta bija praktiski gandrīz visa apludināta. Visapkārt bija tikai ūdens, kas, starp citu, bija inficēts ar ļoti toksiskām un bīstamām vielām un piedarzots ar dažādiem atkritumiem. Katastrofā gāja bojā 1833 cilvēki, bet vēl vairāk simt vienkārši pazuda bez vēsts. Putekļu vētra Gobī tuksnesī. Šī vētra 2008. Gada 9. aprīlī skāra Gobī tuksnesi Ķīnā. Taču tas putekļi spēja sasniegt pat Koreju, Japānu un vēl ASV. Varenā putekļu vētra aprija vairākus ciemus Gobī tuksneša tuvumā.
Mākoņi no tukšuma tuksneša tuvojās ar ātrumu 80 km/h. Un tā parādījās vienkārši pēkši, bez praktiski jebkāda brīdinājuma. Šī vētra apbēra ar smiltīm visu tūmā esošos ciemu mājas, labības laukus un loģiski arī ceļus. Vētra bija tik spēcīga, ka debesis vien brīdi bija dzeltenas, tad viņas bija sarkanas, tad viņas bija brūnas un tad vēl melnas. Vietām, kur bija lietus, ūdens lāses izkļuvušas cauri šiem putekļu mākoņiem. Un tad viņas pārvērtās par tādām mazām dubļu piciņām. Tas gan nepatīkam, vai ne? Lai arī šī bija viena no vislielākajām putekļu vētrām, visā pasaulē bija tikai 9 bojāgājušie cilvēki. Dubultornādo ASV 2008. gada 5. februārī 24 stundu laikā pāri veseliem 8 štatiem ASV pārbraucās aptuveni 133 tornādo. Visvairāk tornādo skāra Tennessee, Kentucky, Arkansas, Alabamas un Mississippi štatu teritorijas. Tas bija otrais spēcīgākais tornādo, jebkad novērots 24 stundu laikā. Spēcīgā tornādo vēja ātrums sasniedz 265 km/h. Un šajos 8 štatos pavisam gāja bojā veseli 84 cilvēki. Ciklons Nargis. Šis ciklons sasniedz Mjanmu 2008. gada 2. maijā. Tas bija sasniedzis vēja ātrumu ar 195 km/h. Tas kļuva par vienu no visnāvējošākajiem ciklonēm Āzijā. Gribat zināt, kāpēc? Jo tas prasīja 85 tūkstoši cilvēku dzīvības. Taču tie cilvēki, kuri izglābās, palika bez dzīves vietas. Stipri vēja rādītāji rādīja, ka 3 līdz 5 metru augstie viļņi ieplūda 40 km tālā iekšzemē. Un vienīgā iespēja izglābties bija tikai bēgt un meklēt kādu patvērumu ļoti augstā vietā. Un tie cilvēki, kas uzrāpās kokos, tur bija spiest palikt vairākas dienas, kamēr ūdens atkāpsies. Viesuļvētra Harvijs, Teksasas piekrasti sasniedz 2017. gada 17. augustā, atnesot spēcīgus vējus un stipras lietusgāzes. Harvija lietavas praktiski paralizē visu Hjūstonu un citas apvidas reģionus, praktiski izraisot masveida evakuāciju un vēl pat paniku. Viesuļvētra izpostīja 204 tūkstošu mājasaimniecību, un vētras izraisīja apokalipsus cienīgus skatus, un vēl 2 nedēļas vēlāk trešā daļa Hjūstonas atradās aizvien zem ūdens. Ciklons Irma. Irma 2017. gadā plosījās tikai dažas nedēļas pēc Teksasas Harvija, sasniedzot 5. un maksimālo kategoriju, tā kļūstot par visspēcīgāko viesuļvētru ASV vēsturē. Tā dramatiski ietekmēja vairāk nekā 12 Karību reģionu salu. Viesuļvētras ietekmē tika pakļauta veseli 1,2 miljonu dzīvību, kas izraisīja arī degvielas trūkumu, satiksmes sastrēgumus un paniku. Irma ir pazīstama vēsturē ne tikai ar tās lielo postījumu, bet arī ar tās vārdu. Tropisko vētru vārdi nākotnē ir jau sanzināmi. Tie atkārtojas ik 6 gadu laiku ciklā. Taču, ja vētra, kurai ir piešķirts šis vārds vai jebkāds vārds, ir sevišķi postoša un ļoti daudzu cilvēku atmiņā ir palicis kā ļoti traģisks notikums, tās vārdu izņem no šī saraksta. Un tieši tas arī notika ar Irmu. Viesuļvētra Imelda. Tropiskā vētra Imelda 2019. gada septembrī 3 dienas plosījās Teksasas štata dienvidaustrumos. Lielākos plūdus atkal piedzīvoja loģiska Hjūstona, un tas tuvējā apkārtne. Vairāku cilvēki jau kārtējo reizi bija piespiesti evakuēties un pamest savas mājas. Vētra nodarīja ļoti ievērojamus zaudējumus arī vietējiem biznesiem. Un šī jau bija otra tāda līmeņa viesuļvētra. Imelda ir arī uzskatām par 5. visnokrišņi bagātāko vētru visā ASV vēsturē. Imeldas ātrums sasniedz pat 65 metrus sekundē. Tikai 4 dienās Imelda atkal pārvērta Teksasas apgabalu par vienkāršu katastrofas zonu. Proti, nokrišņu daudzums sasniedza 1016 mm uz kvadrātmetru, kas ir jau 2 reizes vairāk kā gada nokrišņu norma.
Āzijas austrumu taifūns Manghut. 2018. gada septembrī taifūns paņēma 134 cilvēku dzīvības, vēja ātrumam sasniedzot pat 70 metrus sekundē. No dzīves vietām evakuēja vesels 2,45 miljonus cilvēku un vairāk nekā 100 skolas. Piedzīvoja milzīgus postījumus. Hongkongā debeskrāpjiem izsita arī logus, kā arī vētra, nogāza ļoti daudz kokus un apludināja tīrumus. Neiztika arī bez zemes iegrubumiem. Valsts ciemeļos iegruba zeme – Zeltraču ciematā, kurā tika aprakti veseli 40 cilvēki. Uz šī visa fona Latvijas vēja ātrums, kas ir 30, 40 un pat 50 metru sekundē. Šie kā tāds sniegs vien. Nevelti, liepājniekiem ir tāds teiciens, ka tad, kad ārā ir liela vētra, tad liepājnieki iet pie jūras spēlēt badmintonu. Taču, jebkurā gadījumā, esam piesardzīgi un turamies stingri pie zemes, lai mūsu vētra neaizlidina prom pa gaisu. Forši jums dienu!